Esiet sveicināti! Krievijas sankcijas pārtikas importam vislielākos zaudējumus Latvijā varētu radīt autopārvadātājiem. Nozares pārstāvis zaudējumus paredz pat vairāku 10 miljonu eiro apmērā. Tāpat darbu varētu zaudēt arī vairāk kā 1000 šoferu. Iemesls ir tas, ka Latvijas starptautiskie autopārvadātāji bija iekarojuši būtisku tirgus daļu pārvadājumos starp Eiropu un Krieviju. Pārtikas pārvadājumi aizņēma būtisku daļu no kopējiem pārvadājumu apjomiem. Tagad šis tirgus ir apstājies, bet uz pāri palikušo pīrāgu konkurence ir mežonīga. Protams, viena daļa pārvadātājiem ir problēmas, ja situācija ir smaga. Ir atsevišķi pārvadātāji, kas ir palaiduši šoferus atvaļinājumā un gaida situācijas tālāk attīstību. Refrižētās mašīnas, mēram 1300, kas regulāri veids pārvadājumus uz Krieviju, tas faktiski vai nu stāv vai meklē alternatīvas kravas. Tomēr ir cerība, ka situācija nemaz nebūs tik drūma. Satiksmes ministrija un pārvadātāji šobrīd strādā pie plāna, kā pārvarēt šo grūto periodu. Ir kopēji atbalsta plāni, kas saistīti ar kredīta garantijām, ar kredītmaksas brīvdienām, ar jaunu tirgu meklēšanu. Arī valdības sēdē otrdien mēs skatījām jautājumus par to, kur varētu būt šie jaunie tirgi. Un Latvijā viesojās arī Amerikas Savienoto Valstu ģenerālis Selva, ar kur mēs pārunājām šīs transportēšanas iespējas ne tikai uz Afganistānu, izmantojot Latvijas tranzīta koridoru, bet arī par apgādes iespējām Eiropā, kur atrodas Amerikas Savienoto Valstu karabāzes. Tātad ir šīs pārtikas transportēšanas ķēdes apstiprināts. Ir arī Latvijā apstiprināti vairāk piegādātāji, kas ir kvalificēti piegādāt pārtikas produktus. Es pārliecināts, ka šo krīzi mēs pārvarēsim sekmīgi. Šobrīd viss ir atkarīgs no jauna tirgus atrašanas. Jo ātrāk tas izdosies, jo mazāki būs zaudējumi. Ceļu drošības padomes institūcija Latvijā darbojas jau vairāk kā 10 gadus. Šajā dekādē tā darbojusies ar mazāku un lielāku intensitāti, bet būtiskākais, kas šajās padomes sēdēs tiek lemts, ir vispārējās drošības uzlabošana un situācijas izvērtēšana uz Latvijas ceļiem. Kārtējā padomes sēdē lielāks uzsvars tika likts uz jauno satiksmes dalībnieku apmācības uzlabošanu. Tad ir izveidota gan interaktīvā mājaslapa, gan arī ir vienošanās to, ka 4. klasē būs diagnosticējošs darbs par ceļu satiksmes drošību. Tāpat bija runa gan par jauno vadītāju kvalifikāciju, gan arī par tālāku izglītību automobīļu vadītājiem, tā skaitā drošas braukšanas elementiem un tā tālāk. Šobrīd pamatu uzsvars tiek likts un ļoti būtiski piestrādāts pie lietām, lai mēs varētu apmācīt jauno paudzi, proti tos ceļu satiksmes dalībniekus, kuri vēlās iegūt pirmkārt jau velo vadītāju apliecību un otrkārt par B kategorijas transporta līdzekļu vadītājiem. Un šeit ir patiešām idejas, kuras vajadzētu realizēt nākotnē, pilnveidojot gan apmācības programmu, pilnveidojot arī autoskolu darbu. Skaidrs ir tas, ka bojā gājušo gājēju skaits palielinās ar katru brīdi. Mēs nevaram skatīties uz to vienaldzīgi. Protams, ir jāveic pasākumi, lai uzlabotu tiešām drošību uz ceļiem. Un tumšajā diennakts laikā neapgaismotās ielās pārvietojoties pa ceļa malu, šīs atstarojošās vestes ir viens no tiem galvenajiem elementiem, kas var glābt dzīvības. Ka tiks izveikta arī plaša kampaņa, lai šīs vestes tiktu dalītas iedzīvotājiem, lai nebūtu šis finansiālais sloks arī lauku reģionos. Autopārvadātājiem šobrīd nav tie vieglākie laiki, tāpēc vitāli svarīgi būtu panākt ekstra augstu kvalitāti pakalpojumiem. Augstas raudzes profesionāļi pie smagā auto stūres varētu būt viens no stūrakmeņiem šādu plāna realizācijai. Jau vairākus gadus risinās akciju sabiedrības pasažieru vilciens sāga ap jaunu vilcienu iepirkumu un tagad nomu. Mazāk sabiedrībai zināms fakts, ka tīri teorētiski dzelzceļa pasažieru pārvadājumi varētu apstāties jebkurā brīdī. Lieta tāda, ka pasažieru vilcienam, tāpat kā visiem pārējiem akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļa infrastruktūras izmantotājiem, ir par to jāmaksā. Un tā gadā nav maza summa. Tie ir 36 miljoni eiro šajā gadā. Attiecībā uz mūsu pakalpojumu pašizmaksas, tā ir pārliecinoši lielākā pakalpojumu pašizmaksas pozīcija, un šī infrastruktūras maksa ir 56% no visiem mūsu izdevumiem. Jā, tik tiešām ir tā, ka lielā mērā šo te infrastruktūras maksu pasažieru vilcienam sedz valsts dotācija, bet šeit ir jautājums pārsvarā par finanšu plūsmu. Nauda, protams, trūkst, bet tā nevarētu teikt, ka tas ir tieši tas trūkstošais, kas mums neļauj samaksāt infrastruktūras maksu līdz galam. Arī akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļa
dzelzceļš vadība saprot, ka tā nav tikai divu saimniecisko subjektu darīšana, kursēt vilcieniem vai nē, bet gan valsts pilnvērtīgas pastāvēšanas jautājums. Tas, ko mēs uzskatām, ir šī mūsu sūtība šobrīd, šīs problēmas ar pasažieru vilcienu neuzlikt pasažieriem. Pasažieru vilcienam šogad dotācijas ir iedots mazāk naudiņas, kā viņiem bija nepieciešams. Tā kā viņiem nav ko maksāt, mēs viņiem neko piespiest arī īpaši daudz nevaram. Mēs esam vienojušies par to, ka mēs nepiemērosim soda naudas kavētajiem maksājumiem. Tas nozīmē to, ka pasažieru vilciens apņemas samaksāt, bet ne šogad. Latvijas dzelzceļš arī nākamgad turpinās investēt akciju sabiedrības pasažieru vilciens nepieciešamās infrastruktūras uzlabošanā. Tomēr valstī beidzot vajadzētu sakārtot finanšu jautājumu, lai katru gadu nebūtu jālauz galva, kur dzelzceļa dotācijām ņemt naudu. Visu labu!